Esat sveicināti manā YouTube kanālā, mani sauc Veronika, un šodien mēs ar jums adīsim temperi reglānā, tātad šis video ir vairāk tām adītājām, kuras nav adījušas reglānu un vēlas saprast, kas tas ir. Šis ir visparastākais reglāns, visparastākais adījums bez nekādiem mēnestiņiem. Šeit mēs adam tikai dažas rindas mugurdaļas tā kā padziļinājumam, jā, lai labāk iesēžās džemperītis. Adās patiešām visu ļoti viegli. Vienīgi šajā video es iesaku vairāk uzmanīgāk klausīties, lai visas nianses piefiksētu. Es pati personīgi tagad pašā sākumā jums rādīšu paraudziņu, kā adīt reglānu, bet visu pārējo tālāk video jūs jau redzēsiet, kā es adu. Tātad svarīgi jums arī, protams, ir mācēt uzmest valdziņus un adīt labiski krēliski un adīt, pieņemsim, to pašu valnīti. Man būs dots gatavi aprēķini, līdz ar to jums vajag, lai jums sakrīt blīvums. Un tāpēc jums ir jāada paraudziņš. Kas ir paraudziņš? Nu, paraudziņš jums vajag adīt no izvēlētās dzijas, kas atbilst plus mīnus manam biezumam, vai tās dzijas, kuras es piedāvāju, lūdzu skatieties apakšā zem video, tur ir tāds tekstīts, uz kuru jūs uzspiežat, un tur ir visa tālāka informācija. Un jūs adat tur patpakaļ rindas, ar tām adatām, ar kurām es adīju džemperi, es adīju džemperi numuru 5 adatām, un jāliek mazgāt adījums, un tad jūs skatāties, vai jums sakrīt jūsu paraudziņš, tātad blīvums ar manējo, un man 10 reiz 10 centimetriem paraudziņā. Man ir 16 valdziņi šeit, un 24 rindas adīts augstumā, un jums ir jāsakrīt. Ja tur viens valdziņš, viena rindiņa plus mīnus, tad tas nekas, tad tas var palikt, bet ja jums atšķirās 5 valdziņi, ja 5 rindas, tad, protams, jums ir jāskatās, jāņem mazāks vai lielāks adatas. Dziju es izmantoju lūk šādu, tur ir visāds miks, tā ir mana tāda kūka. Dzijas biezums ir apmēram 3 mm, jūs varat izmantot Lizelana Gold Classic, pieņemsim, bet video aprakstā es arī minēju, kādas citas dzijas var izmantot. Adatas jums vajadzēs numuru 5 un numuru 4. Man ir ar maināmajiem kabeļiem. Ja jums nav maināmie kabeļi, tad es jums iesaku iegādāties adatas numuru 5 uz 40 cm aukliņus un uz 80 jeb 100 cm aukliņus un tāpat arī numuru 4. Ja jums ir maināmie kabeļi, tad nu, jūs izmantosiet maināmos kabeļus. Vienīgais šeit, valnītim tieši pie kakla, ja jums ir mazāks adats, pieņemsim numuru 3 jeb 3,5, tad jūs varat paņemt tieši kakla daļai momentam nedaudz mazāks adatas, jo var gadīties, kad, nu, pieņemsim adījumu laiku, kad jūs nesāsiet, ja nesāšanas laikā pastiepsies. Nu, tas tā, bet ja jums nav, tad droši adiet numuru 4. Un es paraugā adu ML izmēru. Tātad jūs redzat, šeit ir XSS izmērs un šeit ir ML izmērs un džemperītis nebūs iespīlēts, viņš būs tāds brīvi krītošs. Ja? Nu, lielāks izmērs es nerādīšu. Ja jums ir lielāks izmērs, tad paņemiet vienkārši pa plus mīnus 8 valdziņiem vairāk un pēc šāda principa izdaliet. Kur mums ir vieninieki? Šeit jūs redzat, te ir tādas svītriņas. Un ir tādi tā kā vienīnieciņi. Tās ir mūsu reglāna līnijas, tās ir lūk šīs līnijas. Tātad kopā mums ir 4 līnijas. Priekšdaļā mums ir 2 līnijas un mugurdaļā mums ir 2 līnijas. Konkrēti pie šīm līnijām starp viņas, ja? Pirms viņas un pēc viņas mēs veidojam pieaudzēšanu un šādā veidā mums veidojas reglāna līnija un mums tiek paplašināts mūsu adījums. Tātad mums vajag pa vienam valdziņam. Tātad līdz ar to mēs liekam šeit pa vienam valdziņam. Un tad mums paliek pār vēl valdziņu. Un to parasti dala ar 3. Ja, pieņemsim mums es izmēram 104 valdziņu. Un es noņemu pa vienam, tad reglānam tas ir paliek pār 100 valdziņu, 100 valdziņas es dalo 3 un tad skatos, lai smuki, teiksim tā, sadalās visām daļām. Tad reglāna līnijas abiem izmēriem ir pa vienam. XSS izmēram mums priekšdaļā, tātad šeit sākumam, ja, būs 34 valdziņi.
Tad piedurknei vienai 16 valdziņi, mugurdaļai 34 valdziņi un piedurknei 16 valdziņi. ML izmēram mums priekšai 36 valdziņi, piedurknēm 18 valdziņi, mugurpusē 36 valdziņi un vēl vienai piedurknei 18 valdziņi. Tātad mums ir tāds sadalījums. Konkrēti, kad es adu reglānu, man personīgi vienmēr ir izmantot, man personīgi ērti vienmēr ir izmantot marķierīšus. Ja jums nav šādu marķierīšu, jūs varat izmantot jebko arī dzijas gabaliņus. Ja jūs adat pirmo reizi, iesaku tomēr kaut ko atzīmēt, lai vieglāk ir saprast. Un man vienmēr viens no marķierīšiem ir citā krāsā, kas man atzīmē, nu vot, šeit, ka tas ir sākums, kad es zinu, kad šeit man sākās rinda, un šeit arī man beidzās rinda, un lai es zinu, kā man skaitīt, cik, kura rinda ir nākošā, ja? Tas ir tādēļ, kad reglānā, kad ad visparastāko reglā, tad vienā rindā mēs veicam pieaudzēšanu reglānam, ja? Nākošā rindā mēs vienkārši adam, nu, visu pa apli labiski. Un tā mēs atkārtojam šīs divas darbības. Un lai mums vieglāk būtu orientēties, ka mēs pieņemsim šeit, pabeidzām to vienu rindu un sākam nākošo tādēļ, es iesaku atzīmēt ar cits krās marķierī to rinda sākumu un pārējiem ir viss vienāds krās personīgi man. Kopā jums vajadzēs 8 marķierīšus. Šeit varam nozīmēt vai uztaisīt skrīnu, lai zinām, katram izmēram, kā jums vajaga, ja? Un tad ir jāķerās klāt. Tātad paņemam numuru 4 adatas, jeb, ja jums arī ir bišķiņi mazāk adata izmērs, tieši kakla zonai, ja, ja jums stiepsies un jums tas īsti nepatiks. Un būs jāuzmet vai nu 104 valdziņu sadiet vai nu 112 valdziņi un plus viens valdziņš, lai savienot adījumu aplī. Tātad šeit uzņemam 105, šeit 113. Uzmetāt 105 vai 113 valdziņas, ja, tad tas plus 1 bija, lai savienot adījumu aplī, un tagad mēs to darīsim. Tātad mēs lūk, jūs redzēt, kāpēc es jums iesaku 40 cm aukliņas izmantot, jo pašā sākumā būs ļoti ērti ar viņām adīt, un tikai nedaudz vēlāk, ka būs jau vairāk valdziņu uz adatām, tad būs ērtāk, adīt visu atlikušo, bet, nu, protams, ja jums ir garāks adats, tad jūs varat adīt Magic Lupā, vai, nu, ja jums ir, tad arī droši varat mēģināt ar zeķu adatām. Varat mēģināt, bet es nezinu, kā sanāks. Tātad, no labās adatas pirmo valdziņu mēs pārmetam uz kreiso adatu, un kreisās adatas pirmo valdziņu mēs pārceļam pāri. Ja? Un tagad šī astīte mēs tā kā pievelkam klāt, un jūs redzat, mēs esam savienojuši. Un tagad jūs adiet valnīti, tātad viens reiz viens, jā, viens labiski, viens krēliski pa apli. Es kopā adīju 8 rindas, jūs varat adīt droši vairāk, jūs varat adīt sev arī ar garo kaklu, jā, garo apkaklīti, jūs varat adīt vienkārši gludi labiskajā, tas ir nozīmē visu laiku pa apli, tad jums būs tāda skaista, nedaudz savādāka. Tāds kakls, ja? Kā jūs gribat, tātad adam vien labiski, vien krēliski, viena labiski, viena krēliski, un, nu, līdz jūs uzadat tik rindas, cik jūs gribat, man kopā, man liekas, bija 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja 8 rindas, es daudz neadīju, jo konkrēti šo džempīti es adīju omai, un es negribēju, lai viņai baigtas kakls traucē, tāpēc man ir lūk šādi, un jūs adiet, cik jums pašiem tīk. Tad, kad uzadījāt sev vēlamo garumu kakliņam, tad mēs liekam marķierīšus. Un, kad mēs liksim marķierīšus, mēs sāksim jau adīt gludi labiskajā adījumā, tātad pa lielam mūsu viss džemperīs tiek adīts gludi labiskajā adījumā visu laiku labiski. Vienīgi, kad mēs pagarināsim mūsu muguras daļiņu, tad mums būs jāada turp atpakaļ dažas rindas. Tātad, lūk, šeit mēs sākam, ja, šeit var redzēt ir mūsu sākums. Tātad tas ir mūsu sākuma punkts, un līdz ar to es izmantošu to cits krāsu marķierīti. Es lieku marķierīti, adu vienu labiski,
jo mēs tagad adīsim visu rindas labiski, un mums reglāna līnija arī ir labiska. Uzlieku marķierīti, tātad tālāk es adu tik, cik manī nepieciešams piedurknē. Tātad XS, S izmēram 16 valdziņi, ML izmēram 18 valdziņi. Jūs ņemat un adat tagad, ja? 1, 2, 3, 4, 5. Uzadījāt 16 jeb 18 valdziņas atkarībā no jūsu izmēra akal ņemam marķierīt liekam, jo mēs atzīmējam šādu mūsu reglāna līnijas. Izadam vienu labiski, liekam marķierīt. Tagad adam muguras daļiņu, tātad 34 jeb 36 valdziņi. Izadījāt muguras daļiņu, akal liekam marķierīt, jo mēs atzīmējam mūsu reglāna līniju. Izadam vienu labiski, uzliekam marķierīti. Un tālāk akal adam otro piedurknīti. Izadījām piedurknīti, liekam marķierīti, izadam vienu reglānu līniju, uzliekam marķierīti un adam mūsu priekšpusīti. Izadījām mūsu priekšpusīti un tagad mēs sāksim veidot mūsu reglānu līnijas pieaudzēšanas. Tātad vienā rindā, tātad viena rinda pieaudzējam, otrā rindā adam pa apli labiski, un tā mēs atkārtojam visu laiku no pirmās līdz otrās rindas, līdz mums ir uzadīts noteikts reglāns līnijas garums, bet, protams, vislabāk būs arī piemērīt vēlāk viņu sevī. Kā mēs to darām? Tātad mēs redzam, kad pirms marķierīša mums šeit ir starpvaldziņš. Mēs to starpvaldziņu paņemam un uzceļam lūk šādi uz adatas. Redziet, lūk šādi. Un tagad aiz priekšējās sieniņas, lūk, aiz priekšējās sieniņas, mēs viņu izadam labiski. Pirmās reizes varbūt nedaudz grūtāk būs, bet vēlāk visa aizies. Pārmetam marķierīti. Reglāna līnija mēs tikai adam visu laiku labiski. Pārmetam marķierīti. Un tagad aiz marķierīšu mums arī ir starpvaldziņš, lūk. Un mēs viņu uzliekam uz adatas, lūk šādi. Lūk šādi. Un izadam aiz aizmugurējās sieniņas. Ski. Nu, lūk, tagad akal adam visus valdziņus labiski. Līdz esam pie mūsu marķierīšiem, ja, pie mūsu reglāna līnijas. Lūk, esam pie mūsu reglāna līnijas. Pirms marķierīša atrodam starpvaldziņu. Uzliekam, lūk, šādi uz adatas. Izadam aiz priekšējās sieniņas labiski. Pārmetam marķierīti, izadam reglānu līniju labiski, pārmetam marķierīti, atrodam starpvaldziņu, uzliekam viņu lūk šādi uz adatas un izadam aiz aizmugurējās sieniņas labiski. Tālāk adam visus valdziņus labiski līdz mūsu marķierītim. Izadījām, esam pie reglānu līnijas. Atrodam mūsu starpvaldziņu, uzliekam viņu uz adatas un izadam viņu aiz priekšējās sieniņas labiski. Pārmetam marķierīti, reglānu izadam labiski, pārmetam marķierīti, atrodam starpvaldziņu, uzliekam uz adatas, izadam aiz aizmugurējās sieniņas labiski. Adam tālāk valdziņus, līdz mūsu lūk šim pēdējam pieaudzējumam, kur mums pēdējo reizi būs jāpieaudzē, ja, jo kopā mums sanāk kopā. Uzadīju piedurkni, atrodu starp valdziņu, uzlieku viņu uz adatas, izadu aiz priekšējās sieniņas labiski, pārmet marķierīti, izadu labiski, pārmet marķierīti, atrodu starp valdziņu, uzlieku viņu uz adatas, un izadu aizmugurējās sieniņas labiski, un izadu, tad sanāk šī mums ir priekšpusīte.
Tā mums ir priekšpusīte. Izadījām pirmo rindu. Tagad mums sākās otrā rinda, un otrā rindā mēs sēdām visu valdziņas papli labiski, un arī mūsu pieaudzētos. Jūs redzat, kā izskatās mūsu pieaudzētais valdziņš, jā, šeit. Un mēs viņu vienkārši arī izadām labiski, metam pār mūsu marķierīti, izadām labiski, metam pār nākošo marķierīti, izadām labiski, un šādu papli mēs visu valdziņas adam labiski. Šādu papli adam visus valdziņus labiski. Izadījām otro rindu un sākam atkal no jauna. Es skaitā pirmā, otrā rindu visu laiku, bet sanāk tā, ka nepār rindās veicam pieaudzēšanu, pār rindās neveicam. Un atkal ir jāveido regulāna līnija pieaudzēšana. Tātad pirms marķierīša atrodam mūsu starp valdziņu, uzliekam viņu uz adatas, un izadam aiz priekšējās sieniņas labiski. Pārmetam marķierīt, izadam mūsu reglānu līniju labiski, pārmetam marķierīt un atrodam starp valdziņu, uzliekam viņu uz adatas un izadam aiz aizmugurējās sieniņas labiski. Un tā mēs daram pa apli. Un tad jūs redzat, ka jums sāka veidoties reglānu līniju pieaudzēšanas. Lūk. Jūs redzat, kā tas izskatās, ja? Un tad jums kopā vajag adīt reglānu līniju, mērot no šeienes līdz šeienai, cik jums sanāk. Man ML izmēram ir apmēram 23 cm, XSS izmēram pietiek ar 20 cm, jo mums vēlāk vēl šeit uzcelsies valdziņu un būs vairāk. Protams, ja jūs gribat tādu oversaizīgāku, tad jūs varat adīt lielāku reglānu līniju un iesaku arī, protams, piemērīt. Uzadīju es reglānu. Kopējais garums, es mēru jau kopā ar valnīti, ir apmēram 24 cm. Iesaku piemērīt, lai saprast, vai apmierina garums, bet arī jūs redzēsiet tabulīti, cik apmēram var būt reglāna līnija. Kad esam uzadījuši reglāna līniju, tad mēs veiksim atdalīšanu, tātad stāv daļa no piedurknēm, un tai pašā laikā mums vēl jāuzada dažas rindas pagarinājumu muguras daļiņai. Tas ir, lai mums labāk uzsēžās mūsu džemperītis. Tagad paņemam diegu un adatiņu, vai arī varat ņemt citas adatiņas palīgā. Un tagad šī reglāna līnija iet mums priekšā. Ja? Mēs visas reglāna līnijas, kas mums ir, tātad mums ir divas reglāna līnijas, kas ies uz priekšu, un divas reglāna līnijas, kas ies uz muguru. Piedurkne mēs viņu noceļam, vai nu uz citām adatām, vai nu uz diedziņa. Es nocelšu uz šādas trosītes. Protams, ir svarīgi, lai piedurknītēm abām ir vienāds valdziņu skaits, lai nav tā, kad krietni atšķirās. Lūk, es šādi noceļu. Lūk, ir mana viena piedurknīte. Es noņemu nost reglānu, marķierīt reglānam. Var sasiet drošība, ja grib. Tā, un tagad es iesaku paņemt. Mēs adīsim muguru daļas pagarinājumu, dažas rindiņas. Es personīgi, kad sākšu adīt muguras daļu, es ņemu jau citu kamolīti un iesāku ar citu kamolīti, lai man nevajadzētu griezt šo diegu nost. Jūs varat arī ņemt citu kamolu vai no esošā kamola no vidus paņemt pavedienu vai, nu, protams, arī nogriezt nost un lietot tālāk. Un es ņemu no otrā kamola. Un ādu, lūk, šis reglāna līnija man iet pie mugurdaļas.
skatāmies, lai arī mums nepazūdas ņem nost marķieri, jo mums viņš nav vairāk vajadzīgs. Un ādu tagad labiski visus mugurdaļu valdziņus. Šeit mums būs turp un atpakaļ rindas. Jā. Tātad viena rinda labiski, viena rinda kreiliski. Tā kā mums vajag adīt tikai muguras daļiņu. Jau tuvojos mugurdaļas pēdējiem valdziņiem. Lūk, ir pēdējais valdziņš, bet mums vajag vēl to reglānu līnijas valdziņu piedīt klāt, ņem nost marķierīti un piedu. Lūk, šie mums ir mugurdaļas valdziņi. Šo marķierīti es noņemšu nost, jo viņš man tik un tā vēlāk nokritīs. Tagad pagriežu esādījumu un ādu ar krēliskajiem valdziņiem. Ja? Un tātad pirmo valdziņu es noceļu un ādu visus valdziņus krēliski tieši muguru daļai. Un arī tuvojos jau pēdējiem valdziņiem. Abus, protams, izvedam krēlis, pēdējo krēliski, un tā kā šeit bija jauns iedziņš, tad mēs ar šo astītā pievelkam. Pagriežu adījumu un tagad adu labiski, jo man ir labiskie valdziņu. Pirmo noceļu un turpinu adīt labiski. Un šādā veidā mums ir jāada turp un atpakaļ rindas. Kopā es uzadīju 6 rindas, tad turp atpakaļ. Ja? Un man tie ir apmēram 5 centimetri. Ja jūs uzskatāt, ka jums vajag vairāk pādīt, jūs droši turpiniet to darīt. Es griežu nos šo diedziņu, jo viņu vairāk nevajadzēs, pēcāk viņu paslēpsiet. Tātad esam atpakaļ pie mūsu sākuma punkta. Tā ir mūsu priekšpusīte. Es priekšpusīti atzīmēšu ar marķierīti, tā man būs vēlāk vieglāk sekot līdz. Un tagad mums vajag uzmest papildus valdziņus mūsu padusītei. Es uzmetīšu 5 valdziņus, pa lielam 5 valdziņiem pietiek, bet ja jums ir kuplākas krūtis, tad uzmetiet nedaudz vairāk, pieņemsim 7-8. 1, 2, 3, 4, 5. Lūk, ir 5 valdziņi mums uzmesti. Un tālāk mēs adam klāt mūsu muguru. Un vienkārši adam tālāk labiski, tā kā mēs savienojām un vai, mums sanāk, ka mēs adīsim atpakaļ pa apli gludi labiskajā. Tūlīt izadu muguras daļiņu. Lūk, ir muguras daļiņa, tagad iet piedurknīte. Piedurknīti es arī noceļu nos tieši tāpat, kā to darījām iepriekš ar pirmo piedurknīti. Tātad vai nu uz trosītes, vai nu uz adatām, vai nu uz diedziņa. Noceļam nost. Es ņēmu nost marķieri, jo viņš tūlīt tik un tā nokritīs. Un tāpat arī otrai pusītē mums vajag uzmest tikpat valdziņus, cik to darījām iepriekš. Man tie bija 5 valdziņi. 1, 2, 3, 4, 5. Un lūk, sanāk, ka mēs tagad adam priekšu, tātad reglāna līnija mums iet priekšā. Ņemam nost marķieri, viņš vairāk nav vajadzīgs. Un adam priekšējos valdziņus. Esmu rindas sākumā. Ar šo marķierīti es sev atzīmēju rindas sākumu. Un esmu lūk šeit pie padusīšu daļas valdziņiem. Viņus mēs arī vienkārši izvedam labiski. Pirmajā rindiņā varētu būt grūti. Un es viņus izvedu aiz aizmugurējās sieniņas. Pirmā rindiņa varētu būt pagrūtāk. Vēlāk jau viņa adīsies. Tā jums aizrunājusi un nevarēja izadīt tā. Viņa adīsies krietni
vieglāk. Tā. Un kas jums tagad atliek? Tagad jums vajag gadīt vienkārši pa apli visu laika stāva daļu, tādu garumu, kādu jūs vēlaties. Tātad tagad turpinam adīt pa apli labiski tādu garumu, kādu jūs gribat, tikai atceramies to, ka mēs beigās vēl priekš nobeiguma adīsim valnīti, un valnītis mums būs apmēram, nu, tur no 3 līdz 5 cm garu. Jūs vienkārši paši izvēlaties, cik garu valnīti jūs gribat. Jūs gribat tādu mazu vai jūs gribat tādu lielu, ja? Tad, nu, adam tagad pa apli visu laiku līdz savu vēlamajam garumam. Esmu uzadījusi sev nepieciešamo garumu, un tad, kad es uzadīju sev nepieciešamo garumu, kuru mēs mēram no mūsu muguru daļas, lūk, līdz sev noteiktam garumam, kādu jūs sev vēlaties, man te ir apmēram 55 cm. Tad es pārēju uz adatām numur 4. Tad es pārēju uz adatām numur 4 un adu valnīti 1x1 kopā 8 rindas un man tie ir 5 cm. Jūs varat adīt sev valnīšu garumu tādu, kādu vēlaties. Un tad, kad esat uzadījuši savu nepieciešamo garumu, tad mēs noraucam. Un noraucam mēs visparastākajā veidā. Izadam vienu, izadam nākošo, iepriekšējo pārceļam pāri. Izadam, pārceļam pāri. Valdziņu pēc zīmēm. Tad, ja man bija krēlis, kas viņa izad krēliski, iepriekšējo pārvelku pāri. Izadu labiski, iepriekšējo pārvelku pāri. Izadu krēliski, iepriekšējo pārvelku pāri. Un šādi jums veidojās noraukšana. Cenšamies pārāk cieši nenoraukt, bet arī nepārāk vaļīgi. Mēģinam atrast to vidusmēru. Un tā lūk mēs noraucam līdz pašam galam. Piedurknes atpakaļ uz adatām numur 5 mēs uzliekam mūsu valdziņus. Man uz adatām ir 54 valdziņi un tagad šeit mums ir jāuzceļ papildus valdziņi paduses izgriezumam un vēl no muguru daļas, tā kā mēs bijām veikuši nepieciešamās rindas adījuši. Ņemam to pašu diegu, ar kuru mēs adījām. Un tagad mēs uzceļam valdziņus nevis aiz pašas pīnītes, bet zemāk. Uzceļu vienu, uzceļu divi, trīs, četri. Tad es lieku marķierīti centram un vēl 4 valdziņus. Trīs, četri. Kad mēs uzcēlām centram, mēs tagad uzceļam mūsu valdziņus no mugurdaļas. Un mēs uzceļam aiz pīnītēm. 1, 2, 3, 4, 5. Kopā 5 valdziņi. Centrs mums ir domāts, lai mēs katrā 8. Rindā norauktu pa valdziņiem. Tādā veidā mums samazināsies piedurknes apjoms.
Un tagad adīt pa apli visus valdziņus labiski. Protams, ja jūs gribat kaut kādu citu rakstu, jūs droši to varat darīt. Visus valdziņus adam mēs labiski. Kā veikt valdziņu samazināšanu jeb noraukšanu katrā 8. rindā? Pirmo valdziņu mēs izadam, un tagad šos divus valdziņus izadam kopā labiski. Adam tālāk pāpli līdz pēdējiem trijiem valdziņiem. Esam pie mūsu trijiem valdziņiem, un tagad sādam šos divus kopā, apmainot viņiem virzienu, lai viņi skatītos uz kreiso pusi un aiz aizmugurējās sieniņas labiski. Viens labiski. Viss. Pārmetam marķierīti. Šādā veidā mēs veicam noraukšanu katrā 8. rindā. Ja jūs uzskatāt, ka jums vajag vairāk vai biežāk, paši izdomājam. Viss atkarīgs, cik ļoti jūs vēlaties jūsu rociņu brīvāku vai šaurāku. Sanāk, mēs tagad adam pa apli visu laiku labiski, veicam noraukšanas, adam sev vēlamo garumu, tad pārējam uz adatām numur 4, adam sev vēlamo garumu valnītim 1x1 un tad pēcāk noraucam tieši tā, kā mēs to darījām pirmīt. Protams, otrai piedurknē daram tieši to pašu. Tātad adījām pāpli piedurkni, veicām noraukšanas ik pēc 10 rindām, jeb arī biežāk, viss atkarīgs, cik šauru platu jūs gribējāt. Man kopā sanāca 8 reizes noraukt. Es atzīmēju šādiem marķierīšiem, jo man ir vieglāk tad orientēties. Jūs varat arī atzīmēt. Un pēcāk es pārgāju uz adatām numur 4. Un uzadīju vienkārši 12 rindas valnīti 1x1 un noraucu visparastākā veidā tieši tā, kā mēs noraucam šeit apakšā. Vai, ja jūs zināt citu noraukšanas tehniku, jūs droši to varat darīt. Un tā man arī sanāca manas abas piedurknītes. Paldies, ka bijāt kopā ar manīm. Ja jums patīk šis video, spiežam podziņu like. Arī būšu pateicīga, ja jūs atstāsiet kāds komentārs. Un ja jūs vēl neesat abonējuši man YouTube kanālu, es būšu no sirds pateicīga, ja jūs to izdarīsiet. Līdz nākošai reizei. Atā!